Re! Viss ēters ir te! Skolēniem sācies rudens brīvlaiks, taču arī nākamajā nedēļā skolās turpināsies skolēnu testēšana, lai pēc brīvlaika mācības varētu sākt droši. Tikmēr skolēniem, kas atrodas karantīnā, jārēķinās, ka testu, kas jāveic pirms atgriešanās skolā, nedrīkst atstāt uz pēdējo brīvlaika dienu, jo laboratorija kapacitāte ir ierobežota. Turpina Aija Kindze. Skola ir cauri un vismaz nedēļu tagad var rītos gulēt ilgāk un nemācīties. Daudzas ģimenes ieplānojušas doties ceļojumos. Infektologi šiem plāniem neredz lielu apdraudējumu. Drīzāk nevakcinētajām omēm būtu jābaidās no tiem bērniem, kas varētu asimptomātiski aiznest šo covidu. Bet runājot par ceļošanu, tad tām pārējām valstīm būtu jābaidās no mūsu brīvlaika. Nevis tam, kad bērni atbrauks no drošākām valstīm uz valsti, kur Covids izplatās ļoti ātri un daudz. Ārsti aicina brīvlaiku baudīt, dodoties dabā vai sportojot. Taču tiem, kuri atgriezīsies no ceļojuma ārzemēs, jāatceras, ka pēc daudzu valstu apmeklējumu jādodas pašizolācijā. Neskatoties, ja tiek ceļots kopā ar vakcinētiem vecākiem, ir šī. Tātad sabiedrisko vietu neapmeklēšana un skola ir bērnu kolektīvs, arī bērnu dārzs ir bērnu kolektīvs, tātad būs jāmācās attālināt. Vīrusa izplatība strauji turpinās arī bērnu un jauniešu vidū. Pozitīvo gadījumu daudzums kāp. Mēs šorīt aizsūtījām 80 klases karantīnā, tas ir mūsu bio individuālais rekords. Laboratorijā, kas testē skolas, uzsver, ka šis ir viens no iemesliem, kādēļ skolēnu testēšana notiks arī nākamnedēļ. Visticamāk, tai pašā laikā un dienā, kad mācību laikā. Iemesls – neviena laboratorija nespēs apstrādāt tūkstošiem paraugu, ja visi izlems siekalu testus pirms atgriešanās skolā nodot nākam piektdien. Rezultāti būs ļoti vēli, un tās būs dienas, nevis stundas, jo tādas iespējas, ka notestēt visu porciju vienā dienā nav nevienai laboratorijai šobrīd. Jaunums pēc rudens brīvlaika skolām piegādās antigēna testus, un bērni varēs pārbaudīt sevi arī izglītības iestādēs. Tie būs paštesti, bērni paši arī sev varēs paņemt paraugu no nāsas, nav jālien nekur citur dziļāk no nāsas, tā kā piedodiet mazi bērni pirkstubāžu degunā, tieši tāpat būs jāizdara tamponu, tas ir jādara kādu cilvēku uzraudzībā pieaugušā, to nevar viņus vienus pašus palaist pagalmā, un tas ir vienkārši. Rezultāts ir pietiekami drošticams, mazākā pusstundas laikā mēs jau zinām, kurš ir kurš. Skolēnu brīvlaiks ilgs nedēļu un 25. oktobrī tie skolēni un pedagogi, kuru Covid testi būs negatīvi, atkal tiksies klātienē. Aija Kīncainis, Kupču, Latvijas televīzija.